Sveiki, mani mīļie skatītāji, kā jūs redzat, man ir paciņa atnākusi, un mēs to tūlīt atversim vaļā un apskatīsimies, kas tur ir iekšā. Ja godīgi, es pati nezinu, kas šeit ir. Ņemam ārā. Tad tas ir šobrīd. Kā izskatās? Šādas arī nopirka. Tāds mums izskatās krekls. Tu pats viņu priekšu stāv. Tāds ir šīs krekls. Bet tās vēl nav viss. Mums ir jāpaskatās aizmuguri. Tad izskatās ļoti labi. Nu ko, es apgriezu kreklu otrādi, un tad mēs jums parādīšu, kā tas izskatās. Tā, šīs ir tas krekls, un rekurs, paskatieties, wow! Šitas ir tas episkais, kas man ir aizmugarē kreklam. Es šito uztaisīju. Nu ko, kā jums patīk? Lūdzu ierakstiet komentāros. Es gribēju to 2020. Gadu, bet nebija vietas, tādēļ, man palika 20. Nu, kā jums patīk? Ļoti skaists krekls.